Čau visiem! Šodien stāstīsim par jaunu skaneri no Stonex X120 Go. Tas ir rokas handheld skaneris, ar kuru palīdzību jūs varat skanēt gan iekšā, gan ārā. Bet sākumā mēs viņu izpakosim no kastes un pastīsimies, kāda komplektācija viņš nāk. Lūk, kasta ir iepakojama. Ratchet case saucamais atveram. Pirmais, ko mēs uzreiz redzam, pašu skaneri. Jā, tālāk ir akumulātori, uzreiz viņus izņemšu ārā. Akumulātori katras ir 3350 mAh. Skaneris kaut kur darbības laiks līdz 2 stundām ar viņu var skanēt. Tā kā, nu, droši vien būtu nepieciešams vēl papildus, jā, tā kā te ir ailītes. Kas vēl nāk, ir USB. USB paredzēt programmatūrai nodrošinājumu, kas viņam nāk arī komplektā. Tas ir, nu, ieliekam iekšā datorā un varam apstrādāt uzreiz datus. Tā kā varat sainstalēt uz visiem, kas jums ir ofisā, un katrs var darboties atsevišķi. Komplektā arī nāk SD karte, 32 GB iet viņam līdz. Protams, viņu var palielināt līdz 128 vai 256, atkarīgi no tā, cik daudz jūs skanējat. Un tad eleganta un smuka USB pārējā, kura var ielikt iekšā SD karti, un, ja pieņemsim, jūsu datora nav SD karšu lasītāji. Šeit nāk līdz arī ar 3.1 USB portu, tā kā viņš ļoti ātrs. Tad vēl ir Stonex USB, tur ir instrukcijas un visu nepieciešamu informāciju, kā var uzzināt par to skeneri. Tā, paņemšu pašu skeneri. Īstenībā viņš ir ļoti viegls. Un akumulātori atrodami šeit, viņus var ielikt iekšā, jā. Es varbūt to arī uzreiz nedarīšu. Akumulātori ir šeit, ieliekami. Tad šeit ir SD karte slots, USB slots, trīs kameras, 3-5 megapikseļu kameras. Tad, kad jūs skanējat, jā, tad jūs arī uzreiz uzņēmāt fotoattēlus, lai turpmāk jūs varētu nokrasot savu punktu mākoni. Nolikšu pagaidām viņu te uz galde. Vēl ir, lūk, šeit nāk klāt, vēl ir sertifikāts par to, ka instruments ir testēts un ar visu viņu kārtībā. Redzam arī apakšā to paliknīti. Tas ir paredzēts, ja jūs gribat skanēt un piesaistīt savu punktu mākoņu koordinātām. Šeit jūs redzat krustiņu, jā. Tā darbība ļoti vienkārša. Jūs viņu savu skeneri pieskrūvējam, protams, ieliekam iekšā akumulātorus. Pieskrūvējam, jā, un tad, kad mēs atrodamies uz punktu, mēs viņu uzmēram un aplikācija parādās arī iespēja atzīmēt to punktu. Ļoti svarīga lieta ir mašīnas lādētājs, ja es gadījumā kaut kur esat izbraukuši. Pati lādēšanas stācija priekš akumulātoriem un, protams, vadi un atkal vadi. Pārējais tur nav nekā iekšā. Jā, lūk, tad te mums ir X120 skeneris. Par tehnisko specifikāciju viņam maksimālais attālums viņam ir 120 metri. Ko viņš spēj skanēt, tad ir minimālais attālums ir 0,5 metra. Jā, tā kā jūs ejat gar durvju ailēm, tad ir bišķiņ jāpiešāvies, kā viņi iziet cauri. Runājot par precizitāti, pie labākiem apstākļiem, protams, var sasniegt 6 mm precizitāti ar šo skeneri. Pati galva, līdera galva ir 16 kanāliem. Kopā tad viņš izšāva 320 tūkstošu punktu sekundē. Jā, tā kā diezgan blīvs punktu mākoņas ir sasniedzams. Svars ir 1,6 kg bez akumulātoriem. Un viņš ir IP54, tā kā principā var darboties arī nevis tā kā lietu, jā, bet nu, tādā mitros apstākļos. Arī viņam ir iespēja pieslēgt RTK moduli, kas nāk šeit papildus, jā, vai arī backpack, jā, vai somā viņu somas uzlikt. Jūs domājat, redzējat arī Intergeo, mēs viņu parādījām, kā izskatās backpacks, jā, un kā ar viņu var darboties. Aplikācijas nāk līdz viņam, gan priekš Androida, jā, jāsāk izmantot no 8. versijas, jā, un uz augšu var izmantot, un arī priekš Windows programmatūras ir speciāla programma, kura to visu punktu mākoņu tad jau uzlabo un apstrādā. Staigājot ar šo iekārtu, protams, jūs saslēdzat, pieņemsim, savu telefonu un ar aplikāciju GoApp Androidā jūs varat mierīgi arī tāpat ir speciāli turētāji priekš jūsu telefoniem un staigāt un turēt to visu vienā rokā un veikt savus darbus.
Es tālāk tad iedošu vārdu Edijam, jā, viņš laukā parādīs, kā ar viņu var apstrādāt, kā ar viņu var mērīt, jā, un viņš jums pastāstīs tikai vairāk. Šodien mēs jums parādīsim no Stonex X120G Slam skeneri. Tagad mēs esam ārā. Apiesim apkārt mūsu ofisam, noskanēsim ēku un paskatīsimies, kāds ir rezultāts. Tā kā tagad esmu veicis kalibrāciju, kas jāveic katru reizi pirms sāk skanēšanu. Vienu minūtu viņam jābūt ir statiskā stāvoklī, no kura pēc tam var sākt skanēt. To esmu izdarījis un varam iet apkārt. Mēģināt. Visu jau es redzu uzreiz jau tiešaistē. Man rāda, ko es esmu noskanējis, arī pa kurien es eju. Un cik daudz man ir viss noskanāts. Varbūt var parādīt. Lūk, šādi te var visu redzēt. Lūk, esmu apgājis apkārt. Tagad varbūt iesim augšā līdz trešajam stāvam. Kas būtu jāatcerās, ka pa durvīm iet, tad būtu vēlams iet sāniski. Un jā, ja mēs ejam no āras uz iekšu, tad vajadzētu arī pārvietoties atmuguriski, lai tiek informācija paņemt un dati pārklājas. Tāpēc šeit es iešu atmuguriski. Ja jūs skenējat arī koridors, tad varat lūk pagāst šādā veidā, jo viņš tālu skenē un priekš koridoriem būtu labāk, lai sagāst šādi te skeneris. Nu tā, esam nonākuši līdz trešajam stāvam pie mums un datus esam savācis. Tagad varam apstādināt darbu. Darbs ir pabeigts. Jā, tikai redzēt, ka notiek datu savākšanā lauka apvidū, bet gribu kaut ko parādīt. Ieslēgšanas poga, lūk, nospiežam paturam. Nospiežam paturam. Jā, un iedegas zaļā LED lampiņa. Un tagad tiek palaist iekšā sistēma, un kas vēl ir ļoti labi, jā, skeneris tiešām ļoti viegls, jā, viņam visi datu uzkrāšana notiek šeit iekšā. Viņam ir savas līderas ārā, rokturītis ļoti ergonomisks un ļoti labs, un plus viņš ir sver tur nepilni, tur 2 kg kopā ar visiem akumulātoriem, tā kā noteikti šobrīd tas ir labākais risinājums, kas ir tirgu. Kā jūs redzat, tā viņa darbība, kā viņš skenē, jā, jo tā ir tomēr slēma tehnoloģija. Pirms, protams, palaišanās jāpagaid viena minūte, kamēr viņš nopozicionēsies un sapratīs, kur viņš atrodas. Nu, lūk, šitā te notiek skenēšana. Vai nu šādi, vai nu tādi. Ko vēl var darīt ar viņu? Viņi arī var uzlikt uz bezpilota gaisa kuģi un uz mašīnas. Un veikt savus darbus gaisā vai ātri braucot ar savu auto. Paldies par jūsu uzmanību. Ir kādi jautājumi, droši rakstat, zvanat. Protams, like, share, subscribe. Dalieties ar draugiem. Un atā!